Stāstīt, rādīt, skaidrot. Mēs zinām, kas, kur, kā un kad notiek. Tas viss no jauniešu skata punkta. Pirmais šāda veida jauniešu raidījums Latvijā. Runā TV. Labdien, mīļie skatītāji! Šodien Runā TV komanda ir devusies atpūsties. Šobrīd mēs atrodamies kinoteātrī Kino Viza. Mājīgs, mīlīgs kinoteātris ar 70 sēdvietām, bet vairāk par šo vietu pastāstīs tās vadītājs Māris Brombergs. Kino Bize ir vieta, kur tiek demonstrētas pasaules labāko filmu festivālu filmas, repertuārs, un tas ir arī pārsvarā par ko mēs iestājāmies. Mēs iestājāmies par to, ka Latvijā ir iespējams rādīt labu kino, un ka tev nav jārāda tikai kaut kas masām tautām un komerciāls, lai spētu eksistēt. Aizsākumi meklējam Dirty Deal kinoklubā, vismaz mani aizsākumi, tādi, kur teiksim, es tiešām jau plašākai publikai rādīju kino seansus Dirty Deal kinoklubā. Pirms tam ir bijuši atsevišķi notikumi, kad es esmu, teiksim, rādījis kādas filmas un varbūt pieecinājis kādu stāstnieku par kino. Un 2012. Gadā tas pārtapa kinoteātrī. Satiekoties ar Dāvi Kaņepi un Jāni Žogotu, mēs trietā katrs no savas puses liekot noteikti pienesumu, nonācām pie šīs te domas radīt jaunu, nelielu izmēru kinoteātri. Un tad līdz šim brīdim, 2015. Gadā, kur mēs tā kā tiekamies, ir jau šī te ideja vai vispār šī te nelielā kino demonstrēšana ir pārtapusi jau 70 vietu kinoteātri. Šis nosaukums tapa apmainoties idejām. Tā nav bīze, kino bīze nav atsauce uz kādu, teiksim, kino notikumu vai kino darbu. Tā ir spēle ar labskanību, ar simboliem, ar grafisko dizainu, ar lietām, kas sanāk kopā, lai radītu šo te vienu plūstamību, šo te vienu kustību, kas ir novērojama bizē un kas ir noteikti pamanām arī ikvienā kino bizes darbībā, kas līdz šim ir bijusi un vēl joprojām arī notiek. Auditorija pārsvarā ir, nu, ja man jāizvēlās ir kāds, teiksim, jādefinē vecums, tad tas būtu 25-30 gadi līdz 55. Kaut kā cilvēki, kur ir vairāk nobrieduši savā, es nezinu, arodā vai interesēs. Tas ir mans tāds, jā, minējums. Ir padomā rādīt arī bērnu programmas, un tas, manuprāt, ir arī, nu, jā, tā ir tāda ļoti laba sadaļa, kur tu vari strādāt arī ar jaunāku auditoriju, un kur tu vari arī, nu, teiksim, tu vari arī rādīt salīdzinoši, nu, tu vari arī piedomāt pie satura, teiksim, ko tu rādi, ka tu, nu, tev nav obligāti jārāda kaut kas, kur, nezinu, kādam daudz pa galvu, un lai noturētu uzmanību, ka tu vari rādīt arī mazliet sarežģītāku un vēl projām labu kino materiālu. Un vecāki ir ieinteresēti un nāc un jautāja mums jau, un kopumā ir šāda te doma un ideja. Būtiska atšķirība ir tā, ka mēs esam, teiksim, salīdzinoši nelieli. Mēs spējam
individuālā, tādā vairāk individuālā pieejā strādāt ar cilvēkiem, kas nāk un skatās filmus. Te mēs noteikti, jā, šeit nu, mums ir visas iespējas ar cilvēkiem runāties par kino pirms un pēc seansiem, iepazīties, apmainīties ar kontaktiem. Cilvēki ir vairāk, kur atnāk uz seansu un viņiem ļoti viss patīk un viņi pēc tam nāk un organizē savus dzimšanas dienas un vai kādus citus atsevišķus pasākumus vai iekšējos draugu seansus. Tas viss ir darāms un mums ir pietiekami saprotamas draudzīgas cenas, līdz ar to var, teiksim, tev nav jābūt nezinu, kādai varanai korporācijai, lai tu varētu atļauties šeit nākt un noskatīties privāto seansu, to var izdarīt arī draugu lokā. Mēs arī redzam, teiksim, mēs redzam, kā cilvēki reaģē uz attiecīgām filmām, kur nu, teiksim, ja sievieti atnāk un viņa pirms seansa ir mazliet asa un ērcīga un nezinu, vai tas ir no darba nākot vai kā cita notikuma, bet pēc filmas viņi iznāk un viņi pilnīgi izkususi un viņi prasa, kad vēl šis seans būs un viņi vēl ieteiks citiem un kas tās pa pārējām filmām, ko jūs te rādat un nu, kad, nu, tu, nu jā, šis ir tas līmenis, kā tu vari mazliet vairāk saprast, kā cilvēki, kas cilvēkiem patīk, ko viņi skatās, kā viņi saprot attiecīgo filmu, ko tu esi parādījis. Mēs rādām pārsvarā, tas ir kinofestivāla repertuārs. Filmas, kuras ir guvušas balvas lielākajos kinofestivālos, kā Berlinālē, Kannas, Venēcija, arī tajos pašos Oskaros, kāds no darbiem, kas ir nominēts vai apbalvots. Tas, protams, pats par sevi nav kritērijs, bet, teiksim, ka filma ir bijusi kādā festivālā. Ir cilvēki, kas vispār nepievērš šiem te parametriem nozīmi. Ko tas sevī mēdz parasti iesvērt, ir kaut kāda kvalitātes zīme. Ja, teiksim, filma ir apbalvota vairākos starptautiskos festivālos, tad tu... Nu, protams, mēs tāpat visas filmas noskatāmies pirms mēs viņus izvēlamies un mēs viņus rādam, bet tā ir kaut kāda kvalitātes zīme, ko ir uzspieduši vairāki pasaules kino eksperti. Un vai arī tā var būt, teiksim, skatītāju balvai, skatītāju novērtējums attiecīgajā filmu festivālā. Nacionalitātei nav vispār nekādas nozīmes izvēloties labu kino. Tas var būt jeb no kurienes. Un pat nav būtiski, nu, teiksim, no kurienes ir režisors vai ka tur ir sadarbība, kopražojums 7-8 valstīm, tās viss ir detaļas. Galu galā ir būtiski tas, vai filma ir mūsu prāt un daudz citu kino ekspertu prāt, labu vai nē. Un latviešu kino mēs esam rādījuši un mēs ar ļoti lielu prieku rādām. Nav tāda noteikta fokusa, teiksim, protams, laika gaitā iespējams būs kaut kādas atsevišķas programmas, kas būs vērts uz noteiktu reģionu kino, bet jā, ja tas uz kādu reģionu varētu būt vērts, tad šobrīd man līdz šķiet, ka drīzāk varētu būt Latīņa Amerikas kino. Seans notiek katru dienu, 3-4 seans dienā. Decembrī būs 3 filmas un visas 3 ir Rīgas kinofestivālā rādītās. Ir 2 filmas, ko mēs izplatām, kas ir islandiešu režisora filma Auni, kas dabūja Rīgas kinofestivāla īpašu atzinību žūrijas starptautiskās. Filma, kas ir jau guvusi neskaitāmas balvas un ir nominēta Eiropas gada balvai, Eiropas kinoakadēmijas gada balvai. Tā būs no 4. decembra. Tad būs arī kino
starptautiskajā kinofestivālā, Rīgas starptautiskajā kinofestivālā rādītā filma Baisās pasakas. Tā būs no, manuprāt, 12. decembra. Un no 11. decembra mēs rādīsim arī Rīgas IFF rādīto drāmu par māsām filmu Mana tievā māsa. Vienojāmies ar vieniem no izplatīšanas partneriem, mēs rādīsim, mēs pa telefonu runājāmies un smējāmies, ka radikālu Ziemassvētku piedāvājam alternatīvu, kas ir filmu par kādiem patiesiem notikumiem Velsas nelielā ciematā, kur notika neskaitāmas jauniešu pašnāvības. Informāciju par kino bīzi seansiem var apskatīties kino bīzi LV mūsu mājaslapā. Mēs arī ikdienā komunicējam ar skatītājiem sociālos portālos, kas ir Facebooks, Twitteris. Tāpat arī teiksim, biļešu pārdošanas vietās Bezrindis LV, kur mēs pārdojam biļetes, tur arī ir gan seans, gan arī iespēja iegādāties biļetes. Tāpat var, nu, teiksim, kultūras dienā katru nedēļu ir drukātajā versijā pieejam kino repertuāru, kur ir kino bīze repertuārs. Ja ir vēlme apskatīt ko jaunu, kas netiek piedāvāts lielajos kinoteātros, droši to var nākt un izdarīt kino bīze. Liliāna Sustrupa, Ilze Ela Negribe, Oskars Aleksandrs Krūmiņš, Runā TV. Ideja radās jau pirms vairākiem gadiem. Tā šis nav pirmais brauciens, šis notiek jau Zaļu universitātē jau kārtējo gadu.